Re! Viss ēters ir te! Eiropas komisija ir nolēmusi pagarināt valsts atbalsta pagaidu regulējumu par 6 mēnešiem, lai vēl vairāk atbalstītu uzņēmumus, kas pandēmijas krīzes laikā saskaras ar ievērojumiem apgrozījuma zaudējumiem. Sākotnēji šis pagaidu regulējuma darbība bija paredzēta līdz šī gada beigām. Vienlaikus nākamā gada budžetā paredzētās izmaiņas nodokļos pēc daudz uzņēmēju domām būs apgrotinājums, lai nodrošinātu ienākumus. Īpaši darbs ir organizēts alternatīvā nodokļa režīmā. Par būtiskākajiem ieguvumiem un riskiem mēs jautāsim Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras padomes priekšsēdim Aigaram Rastovskim. Labrīt! Labrīt! Sāksim varbūt ar to COVID-19 tēmu, kas tomēr ir it kā diezgan izšķīdus, izplūdus, taču tai pašā laikā sāk atkal aktualizēties ar jaunu spāru, jauni nosacījumi atkal tiek ieviesti. Arī nepieredzēt riski tie bija uzņēmējdarbībai visā šajā gadā, bez šobām. Otrais vilnis tās bāžas atkal ir iekustinājis. Kāds ir uzņēmējiem vispār noskaņojums uz rudeni un ziemu šajā kontekstā raugoties? Es domāju, nav nekāds patīkams, protams, un visi varbūt kaut kā ticēja un cerēja, ka tas ar pirmo vilni beigsies, bet varbūt labā ziņa ir tāda, ka tomēr tas pirmais vilnis ir trenējis, ir mācījis un daudz ir sagatavojušies un pielāgojušies. Nu, tāda ir uzņēmēja dzīve un liktenis un pielāgojās. Ja? Un, protams, kad ir industrijas kā viesnīcas vai turismas, kur ir nu, kritiska situācija, bet es varētu teikt tādi, ražošanas uzņēmumi un virknī pakalpojumu uzņēmumi, kam šīs ķēdes, kaut ko eksportējošās, ir kaut kā sakārtojušās. Un kopumā es redzam, ka tā vai šā, jāsaka cepur nost visai uzņēmēju saimē, kad ir kopumā pielāgojušies. Šīs dienas galvenā aktualitāte ir budžets ceļā no valdības nama uz Saeimu. Vispirms par labo. Ko jūs redzat kā būtiskākos ieguvumus? Labais ir tas, ko mēs visu laiku sakam, kad ir paspērts tāds pirmais solis konkurencspējas virzienā. Tas ir pa 1% punktu samazināt šie darba spēka nodokļi. Un tas tiešām ir pozitīvi, jo par to mēs runājam jau ilgu laiku. Tur gan ir tā, kad šajās sarunās mēs aicinājām, kad vajadzētu spērt nākamos soļus, un arī tāds bija tas saruna, kā saka, formāts, kad iesim tālāk, kad varētu būt pa kaut kādā periodā pa 4-5% punktiem to soli spērt, jo tas arī nodrošinātu to konkurencspēju. Un mēs gribētu arī, lai nu, valdība vai valdošie tā kā apstiprina, ka viņi obligāti šo soli spērs. Tā kā šī daļa ir pozitīvā, noteikti. Attiecībā uz kritiku no jūsu puses es saprotu, ka ideja par nodokļu mainīšanu vispār, ja kā saka per se, ir bijis tas iebildums, ka šis nav piemērots brīdis. Jūs pārstāvot šo pozīciju? Nu, protams, jo nu, kā jau mēs sākām pirmo raidījumu, kā saka, sadaļu par Covid krīzi, šobrīd uzņēmējiem ir jārisina citas problēmas un daudziem tiešām ir tāds izdzīvošanas jautājums un citas. Un tagad tomēr tāda nodokļu vēl tomēr palielināšana virknei un te mums jārunā par šīm te minimālajām sociālajām iemaksām. Un tas ir galvenā tēma un otrs arī mazajam biznesam. Jā, tur gan jāsaka tā pa mazo biznesu, kad varbūt tā lieta pārspīlēta, jo no 900 tūkstošiem strādājošo tikai 40 tūkstoši strādā ja mazajā biznesā, tie ir kaut kādi nepilni 5%. Tā problēma ir pārspīlēta, bet šai daļai, kas ir šie te, nu, kas saka, nepilni 4%, tā ir, protams, problēma. Viņiem palielina nodokli no 15 uz 25%, un tas ir būtiski likums palielinājums krīzes laikā. Un tad ir jautājums, nu, ko iegūs. Jā? Nu, ja šobrīd tomēr nu, no tāda, es teiktu, arī sabiedrības viedokļa labāk, tad cilvēks šobrīd kaut kā tiek galā pats, nopelns sev naudiņu un izdzīvo šo krīzes laiku, nekā nu, viņam uzkrāmēs virsu, ko viņš darīs. Nu, viņam būs kaut kā jāizdzīvo. Nu, mēs sakam, ka ticam, ka liela daļa sēnā. Jā, par šiem nodokļu likmēm arī to daļu plašāk, bet jūs pieminējāt sociālās iemaksas obligātās. Jā. Patiesībā sakot, šī krīze bija tā, kas ļoti spilgti parādīja, kā var izvērsties situācija, ja nav bijušas šīs sociālās iemaksas pienākama vienācīgā apjomā, un bez sociālās aizsardzības palika ļoti liela daļa cilvēku. Vai tagad tas tiešām nebija īstais laiks, kad ar to sākt? Tam ir taisnība, protams, un mūsu pozīcija ir tāda, ka šīs te minimālās sociālās iemaksas ir jāmaksā, bet mūsu rekomendācija bija, kad šo ieviešanu taisīt A pakāpeniski, tātad, nu, teiksim, varētu būt 5 gadu laikā vai tamlīdzīgi, jā. Un nu, otrs krīze tomēr nav laikam tas brīdis, šobrīd tiešām jākoncentrējās kā tā uz palīdzēšanu. Un vēl viena būtiska lieta, mēs uzskatām, ka šī obligātā, ja minimālā sociālā iemaksa ir jāmaksā pašam cilvēkam, nevis darba devējam. Jo tur ir virkni lietas, nu, šobrīd paskatāmies nu, teiksim, tādu realitāti. Jā, tas, jo patiesībā tā nodokļa uzlikšana nāks virsū šim te darba devējam, jo es tiešām tagad pat vēršos arī pie
pie cilvēkiem, arī pie darba devējiem tiešām sekojot līdz tam procesam, jo sanāk kā, kad arī pasaulē ir tā tendence, kad aizvien vairāk cilvēku strādā vairākās darba vietās, ja, un tāda, tieksim, tāda daļalaika slodze, tā ir tāda realitāte. Un sanāk tā, ka tagad, ja pie darba devēja kāds strādā, nu, kuram ir šī situācija, un nu, tieksim, darba devējs jau nezina, vai tas cilvēks strādā vēl kaut kur citur, un, tagad, un tad sanāk tā, ja šī viņam ir vienīgā vieta, ja pieņemsim, tad viņam tā kā sanāk ar to soci iemaksu ir būtisks izdevumu, kas saka, palielinājums. Un kā tu var plānot budžetu, ja tev ir nu, daudz šādi cilvēki? Un tāpēc mēs rekomendācija bija, ka šie cilvēki paši maksā. Tas nozīmē, ka viņi arī tā kā, nu, spiestu, ja, nu, kas saka, ja tā ir viena darba vieta, ja, tad lai pa viņiem samaksā pilnu, vai arī tad viņi kaut kā nu, paši būtu ieinteresēti maksāt. Vienkārši citi, ir virkni riski, un mēs sakam to, ka principā caur šo procesu, kas notiks, nu, būs tomēr bezdarba pieaugums, ja, un palielināsies ēnu ekonomika. Ja. Bet vēlreiz atgriežos, kad šī doma par minimālo soci iemaksu pareizi, tikai pakāpeniski ar pakāpeniski ieviešanai. Nu, ko raudzīsim, kā tad attīstīsies arī tālāk notikumi? Budžets būs Saeimā, iespējams, tur vēl kādi labojumi vai izmaiņas būs? Jā, mēs skaidrosim sabiedrībai, nu, kad šīs te, nu, kļūdas ir jālabo. Arī deputātiem? Skaidrosim arī deputātiem, protams, ļoti intensīvi. Nu, un, protams, ar ticību un cerību, kad šīs kļūdas tiks labotas. Jā, bet, protams, mēs šo piefiksēsim arī nākamajām attiecību procesam ar valdošajām, kā saka, partijām un politiķiem. Mm.